Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Jāņa evaņģēlija otrajā nodaļā, kur sākot ar pirmo pantu, tā mēs lasam. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņa mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja, sieva, kāda man daļa par to? Mana stunda vēl nav atnākusi. Bet viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija nolikti seši akmens trauki ūdenim, pēc jūdas šķīstīšanās pararus, kā tas no tiem divi vai trīs mēru tilpumā. Jēzus viņam sacīja, piepildiet traukus ar ūdeni, un viņi tos piepildīja līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mīlestu pāraugam, un viņi to aiznes. Kad mīlestu pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja. Mīlestu pāraugs sauc līgavaini un saka, ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši tad sliktāko, bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram šajā vakarā dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, ka kādiem no jums šī ir mazliet neparasta izvēle attiecībā uz evaņģēlija tekstu, ko šajā vakarā pārdomāt, jo, kā jūs to zinat, šajā klusajā nedēļā mēs apstājamies pie četriem kristīgās ticības dārgumiem. Un savā ceļā mēs esam nonākuši līdz kristībai, kristības sakramentam. Un te tiešām varētu sacīt, vai tad evaņģēlijos nav piemērotāki teksti, kuros par kristību mēs varam kaut ko lasīt? Piemēram, Jēzus saruna ar Nikodēmu vai beigās viņa paša kristības Jordānā. Šķiet būtu piemērotāks teksts, lai mēs saprastu un skaidrotu, kas ir kristība. Bet redziet, tieši šeit ir lielākā problēma, jo tad, kad mēs domādami par šīm Dieva dāvanām, ko viņš mums ir devis, no vārda, kur mēs runājām par bauslību un evaņģēliju, nonākam pie sakramentiem. Mēs ieejam tādā dzīves jomā, kur pavisam noteikti nav svarīgi mēģināt visu skaidrot un izskaidrot, kur dažkārt to nemaz nav iespējams izdarīt. Bet kur daudz svarīgāk ir mācīties piedzīvot to, ko sakramenti grib mums iedot. Jo skaidrot to, kas ir sakraments, ir apmēram tas pats, kas skaidrot kādas dziesmas melodiju. Nu, ja šīs dziesmas vārdus vēl patiešām varētu mēģināt skaidrot, un tam būtu kāda jēga, tad skaidrot melodiju, ne, nu, droši vien arī to ir vērts darīt, bet melodiju vajag vienkārši dzirdēt. Tajā vajag piedalīties. Tad tās skaistums un iespējas uz mums atklājas. Un redziet, tieši šādā kontekstā tikko dzirdētie vārdi no Jāņa evaņģēlija, manuprāt, ir ļoti svarīga atslēga, kad mēs domājam par kristības jēgu. Nevis tik daudz par formu, kā tā notiek, bet par saturu.
Un ar lielu pārsteigumu atklājam, ka kristības nolūks, kādēļ mēs tiekam kristīt un arī kristam savus bērnus, vai kādēļ Kristus mums ir devis šo uzdevumu, ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas tās kristīdam. Kristība nerisina kādas abstraktas garīgas lietas. Kristība nerisina kādus reliģiskus jautājumus. Dažkārt mēs tā par to domājam. Bet kristība ir viens no instrumentiem, ko Dievs mums ir devis, lai mainītu mūsu dzīves. Kristības mērķis ir viena patiesa, pilnvērtīga dzīve. Un ja tas ir tā, tad šis slavenais stāsts no Jāņa evaņģēlija ir lieliska ilustrācija. Tā ir ilustrācija mūsu dzīvē. Dzīvē, kuru sākumā, ir sevišķi jaunībā, mēs cerību pilni, protams, gribētu svinēt. Mēs taču visi gribētu, lai mūsu dzīve ir laimīga dzīve. Un kāzas, tas ir tāds ļoti labs prieka un cerības simbols. Ne jau velti Jēzus, un ne tikai viņš par debesu valstību runā tieši kā par kāzu mielastu. Un kā tas dzīvē mēdz būt, šeit šiem ļaudīm iesākums izdodas daudz sološu. Bet tad kādā brīdī notiek tas, kas varbūt kāzās ir diezgan reta lieta, bet mūsu dzīvē tā ir absolūti nenovēršama lieta. Šajā konkrētajā stāstā mēs lasam, kādā brīdī viņiem pietrūkst vīna. Un, ja ievērojā, tas tiek pateikts tik dabiski, nu tā ir kā tas būtu pašsaprotami. Teksts saka, kad viņiem pietrūka vīna, tad sāka notikt šīs lietas. Ja acim redzot, dzīve ir tāda īstenība, kurā vienmēr kaut kas nav labi. Kur vienmēr mēs atrodam sevi situācijā, kurā ir daudz laba un daudz prieka, bet vienmēr ir arī kaut kas, ko gribētos, lai tas ir citādi. Un tad, kad cilvēki to piedzīvo, viņi piedzīvo savas dzīves ierobežojumus, ārējās pasaules un iekšējās pasaules robežas, Tad viņi nonāk pie tā lielā jautājuma, ko aizsteidzoties visam priekšā kristības risina. Un izsakoties šī Jāņa evaņģēlija teksta simbolikā, tas lielais jautājums ir, kas tās par kāzām, ja tajās trūkst vīna? Kas tās par kāzām ar tukšu kausu rokās? Tukšu. Kaus. Jeb kas tā ir par dzīvi bez, un tad mēs katrs varam tur teikumu pabeigt no savas pieredzes. Jā, dzīvot nozīmē ne tikai saņemt, bet piedzīvot arī, ka lietas nenotiek tā, kā tu gribi. Ko tanī brīdī darīt? Ko tas tev atklāja par dzīvi? Un ko iesākt ar šo atklāsmu? Un līdzīgi kā šajā stāstā, dažkārt tas pirmais risinājums ir, ka mums liekas, bet mums taču ir Jēzus, mums taču ir Dievs. Kaut kas mūsu dzīvē nav tā kā vajag, ko mēs varam darīt, mēs varam lūgt Dievu, lai viņš mums palīdz. Un Marija, kas vēlākajos kristietības gadsimtos ļoti bieži, ir bijis tāds vidutājs starp cilvēkiem un Kristu. Arī šajā stāstā viņa vēršas pie Kristus ar šo skaidro lūkšanu, dari kaut ko palīdzi, viņiem nav vīna. Vai tad Dievs nevar visu? Jālūdz, lai Kristus palīdz. Un pie tam Marija ne tikai to lūdz, bet mēs lasam, ka viņa sūta kalpotājus,
sulaiņus un saka, tagad visu, ko viņš jums teiks, to dariet. Un man gribas sacīt, ka tā atkal ir tāda spilgta dzīves līdzība. Mēs to sākam, pilni apņēmības, mēs visu varēsim, mūsu kausi ir pilni. Tad kādā brīdī tā nav. Un mēs nākam pie Dieva un mēs lūdzam. Un mēs sakam dažkārt paši Dievam, mēs darīsim visu, ko tu teiksi, lai tikai mūsu glāzes un kausi būtu atkal pilni. Visu, ko tu teiksi, mēs esam gatavi darīt. Kas man ir jādara? Kur man iet ar manām raizēm un rūpēm? Kur man iet ar to, kas man trūkst? Un tad sako, tas, kas ir šī notikuma, izcili zīmīgais saturs. Sulaiņi tātad šie kalpotāji stāv ar savām tukšajām vīna krūzēm. Nu, Jēzu, ko tad tu liksi mums darīt? Kas tad mums ir jādara? Kā mēs varam piepildīt savus kausus? Un Jēzus viņiem tiešām liek kaut ko darīt. Taču tas, ko viņš viņiem liek darīt, ir kaut kas pavisam negaidīts. Jo šie cilvēki ir pamanījuši, ka viņu kauss ir tukšs. Bet Jēzus ir pamanījis kaut ko pavisam citu. Un šis cits viņam liekas svarīgāks. Jēzus ir ieraudzījis tur sešus akmens ūdens traukus, kas pēc jūdu šķīstīšanās paražām tiek lietot, lai attīrītos, mazgātos, vai, kā jaunās derības valodā to mēdz saukt, kristītu. Jo te ir vietā atgādināt, ka pats šis vārds baptizo, ko mēs tulkojam kā kristība, nozīmē mazgāt, šķīstīt ar ūdeni, mazgāt. Un tad mums ir jāsāk lasīt šī zīme. Kā tas ir, ka mēs dzīvojam savu dzīvi, mēs gribam to svinēt, mums ir savi priekšstati par to, kas ir vajadzīgs, lai mūsu dzīve būtu laimīga, un kādā brīdī mēs konstatējam, ka mums daudz kā pietrūkst, un mēs esam satraukti par to, ka mūsu kauss ir tukšs. Mums nav vīna. Pārāk ātri esam izdzēruši savas dzīves prieka krājumu, un nu vairs nekas nav palicis pāri. Bet Jēzus saviem kalpiem, kas viņam ir uzticēti, dod pavisam citu uzdevumu. Viņš it kā grib sacīt, tā nav lielākā problēma, ka jūsu glāzes ir tukšas. Ziniet, kas ir pirmā un galvenā lieta? Jūsu kristību trauki ir tukši. Tie ir izžuvuši un novērtā pamesti. Ja jūs man jautājat, ko darīt, es jums teikšu, ko darīt. Piepildiet vispirms šos traukus ar dzīvu ūdeni. Piepildiet tos līdz malām. Jo šie akmens ūdens trauki, tāpat kā pati kristība, Un jūs zināt, starp citu, ka senajās baznīcās ļoti bieži kristāmais trauks tiešām tiek veidots no liela akmens, kas vidū ir izdopts un atrodas pie baznīcas ieejas par zīmi, ka tādā veidā mēs kļūstam par draudzes locekļiem šajā lielajā traukā topot nomazgāti un kļūstot par jauniem radījumiem. Šie akmens trauki jau toreiz ikvienam ticīgam jūdam atgādināja to, kas ir visa pamats. Jo tas pirmais brīdis, kur mēs Bībelē sastopamies ar ūdeni, ir pats pasaules radīšanas sākums. Pirmajā Bībeles pantā mēs lasam par to, kā Dieva gars lidinās pār ūdeņiem.
Un tāpēc, nu jau pārējot uz jauno derību un uz to, ko nozīmē, nu jā, mēģinot paskaidrot, ko nozīmē kristība, kristība nozīmē mūsu dzīvo savienošanos ar to, kas ir visas pasaules un visas esības pamats. Kristību brīdī mēs atgriežamies pie tā, kāpēc mēs vispār esam un no kā mēs vispār esam cēlušies. Būt kristītam nozīmē ieraudzīt savu identitāti. Ieraudzīt, kas es patiesībā esmu. Un kristība man saka, tu esi Dieva radīts un tu esi Dieva bērns. Tieši tāpēc tas ir sakraments, kuru nav iespējams līdz galam izskaidrot. Tas ir sakraments, kurš grib mums iedot šo pieredzi, kā tas ir apzināties sevi kā Dieva bērnu. Nevis nonākt racionāli pie atziņas, bet piedzīvot to. Tas ūdens, pār kuru ir Dieva gars, man to atgādina. Mēs visi nākam no šī viena avota, no Dieva mīlestības. Būt kristītam tas nozīmē saprast, ka par spīti visam, kas vēlāk radīšanas gaitā ir uzslāņojies virsū, visa pamatā ir šī Dieva mīlestība, kā dēļ mēs esam. Un tāpēc būt kristītam tas nozīmē saņemt visredzamāko apliecinājumu tam, ka mēs piederam Dievam un esam viņam mīļi. Viņš mūsos darbojas. Un jūs piekritīsiet, ka kaut arī mēs kristību daudz esam piedzīvojuši, mēs ļoti bieži savā ikdienā par šīm lietām aizmirstam. Nu jā, kādreiz es esmu kristīts, jā. Bet mēs aizmirstam to, ko kristība mums grib atgādināt un pateikt. Vienreiz par visām reizēm, lai mēs nekad vairs to neaizmirstu. Ja mēs esam kristīti, tas nozīmē, ka mēs nesam sevī Dievu klātbūt. Šo apziņu ikdienā piemirst, nelietot, to ļoti uzskatāmā veidā parāda šie izžuvušie, mazliet sāņus nostumtie akmens trauki, tur kāzu nama pagalmā. Mēs esam tik aizgrāvušies ar to, ka mums šīs kāzas ir jāorganizē, un viss tur jāsakārto uz tā galda, ka nu tie trauki, jā, nu tie var pagaidīt, tur ūdens tikpat kā vairs nav, bet ja mēs gribētu svinēt savu dzīvi. Bet tieši šeit ir tā lieta. Ja es vairs neatceros, kas es patiesībā esmu, tad pakāpeniski iztukšojas arī mans prieka kaus, ne tikai kristību trauks. Un šis mans prieka kaus iztukšojas ātrāk, nekā es būtu gaidījis. Un tāpēc tas, ko Jēzus liek izdarīt, viņš liek piepildīt šos šķīstīšanās vai kristību traukus ar svaigu ūdeni. Tā vēlreiz sakārtojot prioritātes un atgādinot sev, kas mēs esam. Kristībā Dievs mūs ir apsedzis ar savu radošo un glābjošo tuvumu. Kristība ir šī Dieva dāvana, kas redzami ļauj mums saskarties ar to, kas ir patiesība. Ūdens mūs pamodina. Tas ir dzīvības avots. Tas ir dzīvības simbols. Un līdz ar to kristība runā par to mūsu esības daļu, kas nav atkarīga no vārdiem, no sasniegumiem, no sajūtām, bet par to esības daļu, kur es vienkārši esmu. Dieva radīta būtne. Viņa bērns. Un tad, kad cilvēks to piedzīvo, kad viņš savus pažuvušos vai izžuvušos kristības traukus atkal piepilda ūdeni, jo tie vienmēr viņam kaut ko būtisku atgādina.
tad notiek brīnums. Tad, kad akmens trauki ir pilni līdz malām, kad es atkal apzinos, ka visa esība ir dāvana, nevis nopelns, ka manī ir kaut kas, ko Dievs ir ielicis, ko neviens man nevar atņemt, tad, sako nākamā Jēzus ierosme, viņš saka, nu tagad, kad jūs esat piepildījuši šos trauks līdz galam, kad jūs esat atcerējušies, kas jums kristībā ir ticis dots, tagad smeliet un nesiet galda pāraugam. Ne jau kristība ūdens ir jāpārvērš vīnā, ne par to iet runa. Ar vīnu tu neko nevar nomazgāt. Vīns mums maina, nevis atklāja to, kas mēs esam. Bet tas simbols ir dziļš, ka tad, kad tu stāvi uz šī kristībā atklātā pamata, tad, kad tu apzinies, ka mana dzīve viscaur ir balstīta Dieva radošajā klātbūtnē, tu vari droši smelt un nest ūdeni pie kāzu galda, un tas taps par vīnu. Ja tu būsi atradis Dievu valstību vispirms, tad visas pārējās lietas tev tiks iedotas. Tad pat ūdens taps par vislabāko vīnu, un tava dzīve un tavas kāzas izdosies, jo tu būsi sapratis un atcerēsies, kas tu esi. Lūk, kas ir kristības jēga, un kas ir tas uzdevums, kādēļ mēs esam aicināti par to domāt. Kristība grib mums iedot šo pamatu, šo patieso identitāti, kas nav atkarīga no tā, kam es ticu vai neticu, ko es zinu vai nezinu, ko es šobrīd saprotu vai nesaprotu, arī tas cilvēks, kas būtu aizmirsis visu pasaulē. Pateicoties kristībai, arī tāds zin, un mēs par viņu zinām, ka arī tāds pieder Dievam. Un tad, kad tu šo drošo pamatu esi atradis, tas ļauj tev tavu dzīvi svinēt. Arī tad, ja tajā viss nav tā, kā gribētos. Kaut gan nē. Ja mēs piepildām mūsu kristības traukus ar dzīvo ūdeni, ja mēs paturam prātā to, ko Dievs par mums ir teicis, ja mēs piedzīvojam aizvien no jauna šo mistēriju, šo noslēpumu, ka Dievs mūsos darbojas neatkarīgi no mums, tad mums ir un mums būs visas vajadzīgās lietas. Jo Dievs ir slēdzis ar mums derību. Viņš patiešām darbojas mūsu dzīvē. Viņš zina, kā mums vajag. Un viņš visu to mums grib dot. Gan fiziski, gan garīgi.